Jefimijs Klementjevs un Viktors Pučkas šīs saimas sasaukumā nostrādājuši gandrīz 2 gadus. Šajā laikā neviens no viņiem nav uzstājies debatēs no saimas tribīnes. Abi par valsts valodas centra aicinājumu ignorēšanu ierasties uz valodas pārbaudi saņēmuši administratīvo sodu. Pēc vienotības un Nacionālās apvienības deputātu iniciatīvas sagatavot lēmumu projektu par abu deputātu nosūtīšanu latviešu valodas pārbaudē. Saskaņā ar saimas kārtības rulli, abi projekti bez ierunām un debatēm tika nodoti mandātu komisijai. Tālāk tie tiks vērtēti slēgtās sēdē, uz kuru būs aicināti attiecīgie deputāti un valsts valodas centra pārstāvji. Sēde šajā jautājuma izskatīšanai varētu notikt 23. Oktobrī. Jebkurā gadījumā mēs sniedzam atzinumu, šis atzinums nāk uz plenārsēdi, uz saimas plenārsēdi. Un pat tādā gadījumā, ja komisijas atzinums būtu, ka nevajag sūtīt, tādā gadījumā gala lēmumu pēc manas saprašanas vienalga pieņem saimas plenārsēdi ar savu balsojumu. Klementjevs savas valodas zināšanas vērtē kā labas un piekrita intervijai. Savukārt Pučka komentāros bija skops, norādot, ka jau pieteicies valsts valodas pārbaudījumu kārtošanai 22. Oktobrī. Būs komisija, tur arī parunas. Kā jūs vērtējat šo lēmumu? Eksāmenu 22. Oktobrī. Es gatavs atbildes uz visu jautājumu, ka mums tur būs mandāta komisija. Es ceru, ka būs viskārtība, es sapratu, runāju latvišu valodu un izmantoju to. Un tagad es katru dienu izmantoju to, mācojos, ja katru dienu pa 2 stundam un turpinu to darīt. Saimai pieņemot lēmumu par deputātu nosūtīšanu uz valsts valodas prasmes pārbaudi, ne vēlāk kā 5 mēnešu laikā no lēmuma pieņemšanas deputātam tā jāveic Valsts izglītības satura centrā. Jāpiebilst, ka pārbaude būs detalizēta ar runas, raksveida un klausīšanās uzdevumiem. Jāatklāsies, ka deputāta valsts valodas prasmes neatbilst, vai ja deputāts neierodas uz pārbaudi, mandāta komisijai 15 dienu laikā jāiesniedz saimai lēmuma projekts par deputātu izslēgšanu no saimas sastāva. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.